Re, viss ēters ir te! Arī Polija nākamajā NATO samitā prasīs izvietot vairāk spēku austrumu flangā un Polijas atbalsts būs spēku paplašināšanai Baltijas valstīs. Tā pauž Polijas ārlietu ministrs Zbigņevs Rau, kurš šodien viesojās Rīgā. Ar Polijas ārlietu ministru tikās Baltijas valstu ārlietu ministri, lai koordinētu nostāju NATO samitam. Pat labēn visās četrās valstīs atrodas NATO kaujas grupas, taču NATO samitā mērķis ir panākt, lai tās tiktu paplašinātas un pārvērtas. Veidotas par brigādēm, kas ievērojami palielinātu kaujas spējas. Redzot notikuma attīstību un ļoti agresīvo Krievijas pozīciju, un es domāju ne tikai agresiju pret Ukrainu, bet arī Krievu līderu un propagandas draudus mūsu četrām valstīm, nav šaubu, ka tas ir nepieciešams. Ir laiks mainīt NATO iesaisti mūsu valstīs austrumu flangā kopumā. Tikmēr Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs uzsvēra, ka NATO stratēģijai Baltijas valstu un Polijas aizsardzībā jābūt balstītai nevis uz teritorijas atkarošanu pēc iespējama iebrukuma, bet gan uz iebrucēju pilnīgu atvērīšanu uzreiz.